Re, viss ēters ir te! Plaša Covida testēšana vairs nav vajadzīga. Tā uzskata slimību profilakses un kontrolas centrs un Nacionālais veselības dienas. Tāpēc daudzas no pandēmijas laikā visā Latvijā izveidotajām mobilajām Covida testēšanas laboratorijām tiek slēgtas. Tikmēr infektologi un ģimenes ārsti uzskata, ka testēšanai par valsts naudu vajadzētu būt plašākai, pieļaujot, ka Latviju var skart Covida trešais uzliesmojuma vilnis. Šīs mobilās testēšanas COVID-19 laboratorijas, pie kuru durvīm kādreiz veidojās rindas, nu jau praktiski visur ir slēgtas. Turpmāk viss ir par maksu. Izņēmums – valsts apmaksā testu veikšanu grūtniecēm un tiem, kuri dodas ārstēties stacionārā. Šobrīd galvenais uzdevums ir monitorēt. Cilvēkiem ir pieejama vakcinācija, kādā veidā viņi var sevi pasargāt no smagas saslimšanas sekām. Līdz ar to plaša sabiedrības testēšana vairs nav nepieciešama. Tikmēr jaunā kārtība satrauc medicīnas nozares pārstāvjus. Epidemiologi Ģirds Briģis un Uga Dumpis jau iepriekš izteikušies, ka bezmaksas testēšana tomēr bija vēl jāsaglabā. Tas ir politisks lēmums, neredz nacionālu pamatu. Tas it kā ir ar izmaksām saistīts, tiesa, šie testi maksā dārgi, bet manuprāt, ģimenes ārstiem ir jādod tiesības testēt konkrētus pacientus. Savukārt ārstu praksēs šobrīd vērojama papildus slodze. Covids joprojām ir un valstī plosās arī gripa. Testēšana no ģimenes ārstu puses vairs netiek ne tikai apmaksāta, bet vispār mums vairāk viņu nav šo testu. Līdz ar to mēs visus vīrus infekcijas slimniekus pēc būtības ārstējam vienādi. Mediķiem raizi sagādā arī atkārtota vīrusu izplatība citās valstīs un uzskata, ka tas var būt tikai laika jautājums, kad Latviju var skart jauns pandēmijas vilnis. Tas ir ļoti iespējams, ka Covid pandēmijas lielais trešais vilnis var atnākt arī līdz Latvijai. Un ja tā kā runā epidemiologi, šis paveids būs daudz agresīvāks un nopietnāks, tad es teikšu tā, testēšanai droši vien, ka nākotnē arī būs atkal nozīme, ja tas tiešām šāds vilnis būs sagaidāms. Neraugoties uz dažādu ierobežojumu atcelšanu, atbildīgie dienesti, kā slimību profilakses un kontrolas centrs, kā arī Nacionālais veselības dienests, seko līdzi situācijas gaitai un nepieciešamības brīdī būs gatavi rīkoties. Ja pēkšņi tad būs nepieciešama plaša iedzīvotāja vakcinācija vai testēšana, tad attiecīgi arī dienests reaģēs un šie te pakalpojumi būs pieejami plašā apjomā. Kopumā šādas mobilās COVID-19 testēšanas laboratorijas pandēmijas karstākajā brīdī bija ap 180 visā Latvijas teritorijā. Kāds apjoms testu tajās veikts atsevišķi izdalīts netiek, taču pēc Nacionālā veselības dienesta datiem visā valstī kopumā dažādās laboratorijās un ārstniecības iestādēs 2021. Gadā veiktas testēšanas vairāk nekā 4 miljonu reižu. 21. Gadā tam tērējot 109 miljonus eiro. Savukārt dati par 2022. Gadu vēl tiekot apkopoti. Diana Voltiņa, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.